Re, viss ēters ir te! Taloni apmaiņā pret siltām pusdienām. Šāda sistēma Rīgas skolās visticamāk tiks izmantota līdz pat mēneša beigām. Lai gan pirmā nedēļa ar līdzmaksājumu par pusdienām drīz būs aizvadīta, neērtības vēl būs jāpacieš. Līdz šim ēdināšanas sistēmā nav reģistrējusies 4. Daļa skolēnu. Vairākiem vecākiem naudas par ēdināšanu esot noņemta dubultā, ko vakar gan esot izdevies novērst. Vienlaikus turpinās darbs pie citu tehnisko problēmu risināšanas. Un tematam seko Vita Anstrate. Kopš pirmdienas daļai skolēnu Rīgā brīvpusdienas vairs nepienākas, tāpat arī bērņu dārzos. Un, lai turpmāk varētu baudīt siltu maltīti, visiem bērniem jābūt reģistrētiem vienotā sistēmā, kurā vecāki var samaksāt, bet ēdinātāji redzēt un rēķināties ar to, cik daudz maltītes pagatavot. Līdz šodienai platformā vēl nav piereģistrēta 4. Daļa bērnu. Un kā zināt, kuram dot ēdienu, bet kuram ne? Rīgas 49. Vidusskolā visu šo nedēļu ēdināšana tiek uzraudzīta ar speciāliem taloniem, ko skolēni, dodoties uz ēdnīcu, nodod skolas medmāsai. Un izskatās, ka šāda kārtība būs spēkā vēl kādu laiku, jo vien nākamnedēļ izmēģinājuma kārtā atsevišķās skolās sāks testēt elektronisko sistēmu. 49. Vidusskolā skolēnu skaits, kas ēd pusdienas, tikai mazliet sarucis. Ir, protams, klases, kurās ir mazāk skolēni, tas attiecās uz vidusskolu, bet principā nav nekāda būtiska krituma. Taloni apgrūtina mūsu darbu tādējādi, ka mēs tērējam laiku, lai šos talonus izdalītu un kontrolētu, kam viņus atdot, kam neatdot. Bet citā ziņā mēs ar to tiekam galā, klašu audzinātāji šajā procesā ir iesaistīti. Es ļoti ceru, ka tas nebūs ilgi. Rīgas domē gan informē, ka šāda kārtība varētu saglabāties līdz pat rudens brīvlaikam, kas gaidāms šī mēneša beigās. Šodien izskanēja, ka pēc rudens brīvdienām tas varētu būt, kā vērtēt to? Pozitīvi, ja vispār būs kodi, varbūt netik daudz pozitīvi, ka mums tas joprojām jāturpina darīt šādā veidā. Vai 4. Skolēnu vispār atbirst no ēdināšanas sistēmas? Atbildīgie cer un spriež, ka nē. Arī pilnīgā brīvpusdienu režīmā visi pusdienas neēda. Tā dinamika liecina, ka šī starpība nebūs nemaz tik liela. Un arī šobrīd mēs novērojam, ka ir situācijas, kad vecāks pie mums vēršas, un viņš saka, ka es šobrīd neslēgšu, bet vēlos slēgt, piemēram, ir vairāk mums gadījumu ar 1. novembri. Naudu no valsts saņems vien par tiem bērniem, kas tiks ēdināti. Par to, ka bērns ir ēdis, un par šo ēšanas faktu tiek veikta apmaksa. Savādākā veidā šis jautājums netiek administrēts. Tas nozīmē par tiem, kuri nē, jūs nemaz nesaņemat to naudu no valsts. Jā, protams, mēs apmaksājam tikai visu atbilstoši faktiskai situācijai. Aizķeršanās šonedēļ bijušas daudzas gan sistēmā, gan ar taloniem. Ēdinātāji atzīst, ka ir skolēni, kas palikuši bez pusdienām, un šādas problēmas esot izdevies novērst. Vēl ir bijuši gadījumi, kad maksa par pusdienām noņemta dubultā. Šie vecāku konti esot identificēti, un līdz rītdienas beigām viņiem sola naudu atgriezt. Rita Anstrate, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.